Mums ir tas gods jūs sveikt pirmajā lidojumā uz aviakāfārijas jauno galvenmērķi Almati. Nu, paldies! Bija jauks! Atbraucām uz Almati, mums piečakarēja autoīri, Džeks vienkārši nav atbraucis. Tad mēs viņu sazvanījām viņu, viņš neko nezina par mums. To mašīnu, kas bija mums paredzēta, to viņš apsolījis jau kaut kādam kazaham uz vienu dienu. Mēs gan teicām, ka mēs gribam uz 6. Un tad pēkšņi viņam radās otrs pažērs tāds pats. Ko tad tomēr dosit kā mums, bet bišķi dārgāk. Bišķi dārgāk grib, jā. Kas ir svarīgi? Svarīgi, ka mums ir koferi, ka mums ir mantas šeit, jā. Un viss pārējais ir... Un mums ir nedēļa, un kā Kristaps teica, sliktāk gadījumā aiziesim ar kājām. Tikām pie ruļiem piedzīvojums var sākties. Mums par to vienu parku pateica, ka jūs tur noteikti apmaldīsieties. Filip, mēs apmaldīsimies? Protams, ka nē. Viņš vienkārši gribēja mums nokāst piķi un vest pats mums. Mocis. Smuks mocis. Jūs gribat pa brutālo vai tā pieklājīgi, tā kā Rīgā? Kā jūs gribat? Mums varbūt nedeg apkārt gaida suguļi. Nu, čips. Pagaid, tu viņš vēl. Nu, Mercedes, ne? Nē. Kur? Neviens. Neviens. Šeit neeksistē tāda. Es tūlīt kāpšu ārā. Un tev vēl autobusu un visam nāk pa vidu. Nu, beidzot ākstīties. Tas brauc! Es redzu. Apneka. Добрый день. Добрый день. Добро пожаловать. Сколько человек у вас? 2. 2 человека. Вы ночевать будете здесь? Да. Здесь 2 дороги. Один дорога сверху, обзорные точки. Один дорога внутрь каньона. Внутрь каньона только полноприводный, джипы только спускаются, легковая машина не проедет. Tur, kur būs vai nu braukšana lejā vai palikšana augšā, tur jābūt kaut kādām baigām zīmēm, ka tur vieglai nedrīkst. Tu tā domā, tu runā tā, ka tu te bijis būt, jā? Viņš teica, тебе надо полный джип. Полный джип. А у нас очень полный джип. Белый полный. If I were you, I would have gone too. If my life was such a mess, I wouldn't be you. But I woke up to yet another morning. Out of the blue, you went and I was left behind. I know you found your peace and find. Teicu, lai es izstāstu, ka tūlīt sāksies kārtīgs offroads. Things get serious now. Kuņiva.
Tādu mēs gribējām dabūt. Nē, Mitsubishi telpa būs. Tas tiek taču visur. Viņam pat biļeti nav jāmaksā, viņš tik pamāja roku. No tā. Tur dangerous for life. Tad ir tur... Vai šis ir īstais, vai tur vēl kaut kāds īstais? Я не знаю. Tas tur vesels notikums iet, ne? Viņiem notrūks piķi, uzkārā. Tagad būs baiga foršā vieta. Ar visu mašīnu jātiek cauri ļoti šauram akmens coķim. Kazahstānā vēl drīkst nobraukt. Es domāju, pēc kaut kāda laika ar vairs nedrīkstēsim. Labākā gadījumā ir Bobiks, ka novadīs lejā. Es pieļauju, ka viņi vienkārši nogurs vilkt visu šitās te Corollas augšā. Nu, visus tos čaļus, kuri izdomā, ka viņi var, bet īstenībā nevar. Zināji, ka Kazahstānā ir skorpioni? What? Tas bija Altas filmā, vai kur es redzēju, ka ir... Kazahstānā ir skorpioni? Ne, nu ielē ir vēl kaut kur. Un pasaka tajā brīdī, ka tu ej caur šitādu. Šī ir čurāšanas vieta. Arī svarīgi. Traki. Absolūti fantastiski, perfekta vieta. Upītā kanjons, viss ir superīgi. Tāda diezgan tāda miskaste. Viss pilns ar sūdiem, tolets tāds, Nē, autentiski, tā jau, protams, autentiski. Tad tā, pie upītes, tur pāris koki, tur būs hamoki, krāmējamies ārā, mašīna tepat arī netālu. Bet ja jau ir ļauts, kāpēc ne? Mēs rapsimies augšā tajā dulajā kalnā. Ko viņi pateica tikko? You have gone off-road. Galvenais, lai te nav tas skorpions un čuska. Māmu, neskaties šito.